kāda talka? Nu, ļoti labi pasrādājām. Un zupa kāda? Ļoti garšīga. Jā, pēc papildu porcijas? Nē, mēs to otru gribam, lai tur papildu. Lai noskrienās rinda un tad? Jā. Lai noskrienās rinda un varēs iet? Jā, ir, ja paliks pāri. Ja nu, ir vērts šitāds talks taisīt? Ļoti, ir, mēs jau katru gadu. Bet samērā tīri, zinu. Nu, cik mēs ar to oļģetu? Trīs maisas pielas, jā. Udils ir pāris tādās. Bet tīrāks paliek? Kā gadu no gada? Ļoti, kad te, zinu, jau paņem kādu 10 gadu atpakaļ, kad te brauc. Un šitas te, tas kanāls, tā taupīt, jā. Tā ir tagad tik smuk iztīrīt. Iztīrīt, jā. Nu, tad, ka vairāk nebūs ko tīrīt, taisīsim tikai zaļumbalus. Nē, nu var jau atrads, jo tur ir cels. Tur ir vairāk. Nu, tur šogad tīrījām arī. Tīrījāt, jā. Tur jūs zinu, ka iet uz to maksimu, zinu. Ir ārā būs tās madraķis un ko tik es. Nu, bišķi jau labi.